Re, viss ēters ir te! Un vēl šodien Latvijā atzīmē arī Vispasaules asinsdonoru dienu. Ar dziesmām izbraukuma autobusu šodien svinības Rīgas centrā rīkoja Valsts asinsdonoru centrs. Un tajā uzsver, ka izdevies pārspēt ziedotāju skaita rekordu. Un par to Dāvids Fredenfelds. Pie asinsdonoru centra autobusa atkal ir rinda. Cilvēki gaida savu iespēju ziedot. Centra vadītājs stāsta, ka šodien netiek tikai papildināti asins krājumi, šodien ir svētki un tiek sveikti atsaucīgie labas gribas cilvēki. Atšķirībā no citām Eiropas valstīm, Latvijā, nestoties uz šo pandēmiju, neliels samazinājums bija tajā pandēmijas pašā sākuma posmā, kad visi apstājās, bet kopumā mēs pagājušajā gadā sasniedzām savu donoru skaita rekordu attiecībā pret 2010. Gadu. Tomēr jau nākamnedēļ ir 4 gardas brīvdienas. Par rindu šodien asins donoru centrā tikai priecājas. Mēs ļoti ceram, ka viss būs godīgi un prātīgi un nekas slikts neatgadīsies, bet diemžēl pieredze rāda, ka var būt sarežģītas situācijas, kad mūsu donoru asins būs ļoti nepieciešams. Un arī, protams, hroniskās saslimšanas, kas pastāvīgi sāsinās, noteikti liks par sevi manīt un mums krājumi ir jāpapildina. Pie izbraukuma autobusa bieži esot rinda. Sabiedrībā tas kļūs ļoti iecienīts. Centrā atklāja, ka iespējams jau pavisam drīz būs jau jauns autobus. Viņš ir zināms autobusu veids tētiņš, viņš ir no 2006. Gada, un mēs šobrīd esam jau līgumslēgšanas procesā par jaunu videi draudzīgu autobusu iegādi, kad ceram pēc gada, kad viņš tiks uzbūvēts mūsu vajadzībām, arī mēs viņu saņemsim. Šoreiz centrs aicina arī ziedot naudu kādai mazai meitenei vārdā Alisa. Viņai bijušas vairāk nekā 50 asins pārliešanas un līdzekļi nepieciešami rehabilitācijai. Naudas vākšanas, asins ziedošanas un koncertu iniciators ir mūziķis Matīs Bērs. Ideja par šādām asinsdonoru dienas svinībām attīstīsies ātri. Pats esmu ļoti cītīgs donors. Es, principā, katrs tās 9-10 nedēļas vienmēr reju un ziedoju un piedalos pie tā. Un man kā pašam, kā mūziķim, ir diezgan liels Instagrams, kurā es attiecīgi vienmēr lieku to bildi. Un tā mēs kaut kā vienā jaukā reizē, kad es atzīmēju donoru centru Instagramā, mēs sākām runāt par to, ka mums vajag kaut kā to visu plest plašumā un vest iekšā mūziku vairāk tajā visā. Cilvēks stāv rindā uz ziedošanu, viss notiek fantastiski. Mēs ļoti, ļoti priecājamies. Centrā aicina atjaunot asins krājumus līdz svētkiem un ir iespējams arī ziedot Alisas rehabilitācijai vietnē ziedot.lv. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.